man neiet pareizs pulkstenis, un es satās vaļā, un ieraudzīju, ka man baterija ir riktīgi uzmetus sāļu. Sāli uzmetus virsū, jā. Es domāju, ties, ne, viņš jau liet, jā. Tad, kad sālīt. Viņš iet, jā, baterija. Un tā ir tāds sasmāt durakļo baterija. Ilgmūžīgā. Kas man ļoti ilgi iet. Ai, jā. Tā būs tur jāra. Ziet. Un šitādas sāļiem, šitādiem, iedomājieties. Kas rakstīts? Marč. 2014. Gads. Kas es martā esmu licis? Šitādas sāļi, šitādas brāķis. Kas viņu gadā turējis? Kas tas tāds ir? Kas tas tāds ir? Kas tā pa huiņu? Blin! Tā ir baigā huiņa.